Labrīt. Kādu laika periodu aptver šī valsts kontroles revīzija un kādu summas labklājības ministrī tātad šajā periodā ir prasījis gan tādā minimālā ienākuma pabalstam? Faktiski šajā revīzijā mēs paskatījāmies gan uz pagājušo gadu, gan uz šī gada pirmo pusgadu, skatoties tieši, kā šie te labklājības ministrijas papildu pieprasītie miljonos mērāmie līdzekļi ir nonākuši līdz pašvaldībām un, attiecīgi, cik daudz ir un kādā kārtībā izmaksāti jau iedzīvotājiem, kuriem tas ir nepieciešams. Un kāds tad ir tas secinājums? Vai tas pieprasītais finansējums ir bijis pamatots un mērķtiecīgi izlietots? Nu, jāsaka, vispirms ir labā ziņa. Pārbaudot sešās pašvaldībās, gan Pierīgā, gan Zemgales pusē, gan Latgales pusē, kā pašvaldības aprēķina un izmaksā iedzīvotājiem šo te tiešām būtisko pabalstu, mēs nekādas neatbilstības likumiem faktiski neatklājām. Tā kā viss notiek saskaņā ar likumos noteikto kārtību, un iedzīvotāji par to var būt pilnīgi mierīgi. Savukārt tas, kas mums radīja bažas, bija tas, ka mēs redzējām, ka labklājības ministrija faktiski budžetā gan pagājušā gadā, gan šajā gadā ir pieprasījusi līdzekļu šī pabalsta izmaksai krietni lielākā apmērā, nekā tas ir nepieciešams. Jo pagājušajā gadā vien mēs redzējām, ka diezgan daudz līdzekļu palika neizmantoti, aptuveni 60% no visiem papildus piešķirtiem līdzekļiem. Un šā gada pirmajā pusgadā tendence ir faktiski līdzīga, jo arī šajā gadā, pirmajā pusgadā, jau vairāk kā 50% no papildu pieprasītiem līdzekļiem nav pašvaldībām pārskaitīt. Kur tad palikusi tā nauda? Tā nauda pagājušajā gadā tika pārskaitīta citām vajadzībām, labklājības ministrijas jomā, piemēram, mājokļa pabalsta izmaksai, bet ir skaidrs, ka tendence nav laba jebkurā gadījumā, jo vai nu kaut kas nav kārtībā ar datiem, kas tiek iegūti no pašvaldībām par saņēmēju skaitu, vai kaut kas nav pareizi labklājības ministrijas piemērotajā aprēķina formulā. Ir skaidrs, ka šādi uz priekšu turpināties nedrīkst. Mēs esam tādā situācijā, kas jāsaka, ir ļoti saspringta attiecībā par budžeta līdzekļu pieejamību nākamajiem gadiem, un ir skaidrs, ka ir nepieciešams precīzi aprēķināt, cik daudz naudas mums vajag, jo iespējams, kā saka, norezervējot naudu vienā jomā, mēs atņemam iespējas realizēt kaut kādus vajadzīgus pasākumus pavisam citā jomā. Bet tad tomēr tas galvenais iemesls varētu būt, ka dati nav precīzi? Es domāju, ka pilnīgi noteikti vai nu dati, vai nu aprēķini varētu būt tas īstais iemesls. Un ja labklājības ministri jau uz nākamo gadu šo te kārtību kopīgi ar Finanšu ministriju nesakārtos, mēs esam aplēsuši, ka nākamajā un aiznākamajā gadā būs nepamatoti pierezervēti budžetā teju 8 miljonu eiro. Katru gadu? 25. Kopā, gadam? Kopā. Kopā. Bet tad tas nozīmē, ka ir kaut kāda iestrādājusies sistēma, pēc kā tad arī labklājības ministrijā vērtē, un tad arī sanāk šī. Acīm redzot, jā, un šeit ir jau labklājības ministrija, par ko mums ir prieks, ir apņēmusies steidzamā kārtībā pie šī jautājuma ķerties un faktiski jau uz nākamā gada budžetu šo situāciju sakārtot. Par ieteikumiem runājot, vai tas ieteikums vienkārši ir rast skaidrību, kur tad šī nobīde ir radusies, vai tur ir vēl kaut kādas varbūt konkrētas lietas, uz ko ir vērts skatīties? Jūs pareizi sakat, šis ir centrālais ieteikums vienkārši tik skaidrībā un precīzi aprēķināt nepieciešamo naudas daudzumu pret saņēmēju skaitu. Ja nu pēdējo nedēļu laikā tika fiksēta izšķērdība zemkopības ministrijā, atceramies ar elektroauto uzlādes staciju, tagad šis nepamatot lielais pieprasītais finansējums labklājības ministrijā. Nu, sadalot valsts maciņa gadu, protams, tiek secināts, ka nauda visam nepietiek, visām vajadzībām, par ko tas liecina? Nu, šādas izšķērdības un neizdarības arī ministrijās, jūsprāt. Tas pilnīgi noteikti liecina par to, ka ir potenciāls daudz rūpīgāk apsaimniekojot valsts piešķirtos budžeta līdzekļus, rast nepieciešamo finansējumu daudzām vajadzībām. Un tāpēc arī valsts kontrole šobrīd ir apkopojusi gan mums revīzijās sniegtos ieteikumus, kas vēl ir ieviešanas stadijā, kā arī apkopojuši esam cita veida informāciju, ko mēs esam redzējuši revīzijās, kas varētu būt noderīga nākamā gada budžeta izstrādes procesā, un esam šo informāciju iesnieguši arī parlamentam. Visām frakcijām, visiem deputātiem, budžeta komisijai, lai jau deputāti skatot nākamā gada budžeta projektu, varētu redzēt, kur iespējams vai nu nauda netiek izmantota, netiek likta lietā un iespējams to ir iespējams pārdalīt kādām citām vajadzībām, vai arī kur tiešām ir iespējams jau īstermiņā veikt kādus pasākumus, lai ietaupītu līdzekļus un rastu nepieciešamo finansējumu daudzām mūsu vajadzībām. Jo tas jau jādara tagad, to nevar atstāt, piemēram, pēc gada. Vai ne? Precīzi, tieši tā. Nu, mēs redzam gan miljonos mērāmas ietaupījumu iespējas, gan dažu desmitu apmērā. Un te mēs runājam par tādām lietām, kad mēs redzam iestāžu funkciju dublēšanos, ko var novērst, kā tas ir piemēram pieaugušo tālāk izglītības gadījumā, kur divas iestādes faktiski dara vienu un to pašu darbu. Mēs redzam iespējas arī paskatīties uz tām institūcijām, kuru kontos ir uzkrāti diezgan ievērojami naudas līdzekļi, kas netiek likt lietā. Piemēram, mēs runājam par Altumu,
kurā no savu laika COVID-19 krīzes pārvarēšanai izsniegtajiem aizdevumiem un garantijām šobrīd atpakaļ kontos ir atgriezušies te 40 miljoni eiro, kas vienkāršajos kontos ir, netiek likta lietā, tad vainu mēs tos izmantojam, vainu varbūt atskaitām apakaļ budžetā. Līdzīga situācija ir arī zemkopības ministrijas jomā, kur meža pētījumu stacijas kontos arī ir vairāk kā 7 miljoni eiro. Un vēl viena būtiska lieta, uz kuras gribu vērst uzmanību, kas varbūt ir naudiski mazākā apmērā, bet manā skatījumā arī ir, kas saka, katrs eiro ir vērts šajā situācijā. Jautājums, kuru mēs redzējām, pārbaudot savulaik speciālo lidojumu stāstu. Mēs redzējām, ka tiek maksātas augstākajām amatpersonām dažādas piemaksas, kuru nepieciešamība šodien varbūt pat vairs nav tik augsta, kāda tā bija savulaik. Valsts kancelija jau ir rosinājusi no savas puses atteikties pie piemaksām augstākajām amatpersonām pie komandējuma naudām, tādējādi gūstot ietaupījumu, bet mēs redzam, ka vēl joprojām augstākajām amatpersonām tiek noteikts piemaksas, tieksim, ministriem savstarpēji par vienu otru aizstāšanu 30% apmērā. Mēs redzam, ka bez tādas īpašas vajadzības izvērtēšanas tiek maksāts automātiski piemaksas reprezentācijas izdevumiem. Kas saka, nav jau stāsts, ka nevajag reprezentācijas izdevumus, bet vai to vajag automātiski un nevērtējot vajadzību, nu, tas būtu pārvērtējums. Šāda veida izdevumi ir tie, uz kuriem mēs aicinām arī parlamentu pievērst uzmanību un pārvērtēt, vai šeit nav rodami kādu ietaupījumu. Bet vai jūs nedara mazliet bažīgi tas, ka faktiski valsts kontrole ir uz šādām lietām jānorāda, nu, kas faktiski varbūt kādam liktos pašsaprotams vai šķistu, nu, ka iestādai pašai ir vērts to pamanīt vai valsts kancelei ir vērts par to aizdomāties pirms valsts kontrole norāda? Es domāju, ka noteikti, nu, neba velti jau arī pat likumā ir noteikts pienākums valsts pārvaldē pastāvīgi pilnveidot savu darbu, bet kā arī šonedēļ budžeta komisijā pareizi teica Reirkungs, kad budžeta sastādīšana ir tās labs kopdarbs, kur strādā gan valsts pārvalde, tad ministra kabinets, gan Saima, un budžeta komisija, gan arī valsts kontroles sniedz savu pienesumu. Atlikušajos mēnešos daudz revīziju valsts kontrolē? Jā, būs ražīgs gada nobeigums, vēl būs daudz revīzijas, par kurām mēs ziņosim. Kādos virzienos? Virzieni ir dažādi, gan skatīsimies uz iepirkumiem iekšlietu jomā, un arī varbūt pat nedaudz tālāk ejot par iekšlietu jomu, un arī skatīsimies tādu būtisku jautājumu, kā emisijas kvotu izsoles instrumenta izlietošana Latvijā.